Re, viss ēters ir te! Ko gan mēs gaidām Ziemassvētku laikā un dienās līdz jaunajam gadam? Protams, mazliet noslēpumainības pārsteiguma un šajā gadā arī iespēja to visu piedzīvot klātienē. Ir tāpēc jauns muzikāls iestudējums pasakai Sniegabaltītes skola, ko piedāvā Latvijas jaunatnes teātris. Jā, šī leģendārā pasaka Sniegabaltītes skola ir kļuvusi par vienu no mīļākajām bērnības pasakām jau daudzām paudzēm, un tajā visiem ir labi zināmi pazīstami tēli. Labrīt, pasaku tēli! No sveiki, labrīt! Labrīt, cauri sniegiem izbriduši. Nu, sveiki, bērni, esmu klāt, lai tu Ziemassvētku vecīti gaidījāt. Protams, gaidījāt. Ar kādiem darbiņiem mani sagaida, ar labiem darbiņiem. Ar vislabākajiem. Man zaķi teica, ka jums žagars nevajag ņemt līdzi. Kādu var, nav par vainu. Kāds noderēģi? Jā, var kādu. Nu, kā rīta mundrumā. Dzejolīši esat iemācījušās, jā? Jā, bet vajadzētu atkārtot. Nu, tad vienreizī. Korīti pīrāgam, nabagam. Abigāli apdeguši. Labi, ka nav ūdenī. Priecīgs jums tuvojošos svētus, meitenes. Paldies. Jā. Mums jāpacienā zaķi būs. Jā. Nu, redziet, mīļās meitenes, tiešām mēs ar viskrāšņāko, skaistāko izrādi ar savu mazmeitiņu zaķīt, lācīt, vilcēns arī, kurš labosies. Mēs ar krāšņo Sniegabaltītes skolu ceļosim pa visu Latviju. Mēs sākam Vidzemē. Valmierā, Madonā, oj, un pēc tam uz Latgali, Rēzeknē, Daugavpilī, Jēkabpilī. Nu, jūs taču vispār atvilkt elpu nevarēsiet līdz pat pašam jaunam gadam, ne? Nu, bet tad mēs to daram ar prieku. Jā. Protams, un vēl mēs uz Kurzem arī dosimies. Jā. Gala rezultātā. Bet kur tad vispirms? Vispirms no mēs uz Valmieru. Valmierā. Labi. Tas jau šajās nedēļas nogalēs dienās. Jau rīt. Jau rīt. Jau rīt. Jau rīt. Labi. Rīt un kur Valmierā tālāk dosties? Nu, un tad tālāk mēs uz Madonu. Madonā, jā, sveiciens būs visiem. Es tā dzirdēju, ka biļetes jau esot izpirktas. Maršruts sastādīts, bet nu, tā Sniegabaltītes skola, kas tad tur ir tas interesantākais, ko var iemācīties? No, pastāst, mazmeitiņi. Kas tur mums tajā skolā notiek? Nu, viss, kas tur notiek. Gan labi darbiņi, gan arī kādas palaidnības, kuras mēs izmācam. Vingrošana un dziedāšana. Un kurš tēls bērniem vislabāk patīk? Nu, tā grūti. Mēs esam mīļi un jauki, bet droši vien jau tas vilcēns, jo viņš ir tas, kurš no šī nerātnā vilcēna kļūst par labo un apzinīgo vilcēnu. Jā, tas ir redzams. Tas ir redzams. Nu, ko, mēs noteikti novēlēsim jums tādu gludu ceļu bez tiem trakajiem sniegiem, vismaz nu, tā, lai var izbraukt un laikus nokļūt visur tur, kur bērni jūs gaidīs, bet tādu mazu ieskaņu savai skolas muzikālajam ietvaram jūs arī šorīt esat apsolīti. Mēs ne? Esam gatavi. Zaķi, saņemās. Nu, lūdzu. Lūdzu. Trīs, četri. Grīzi ceļu, putni svāri, vilki, lapsas, pulces, jāri. Zaķi skolā, kad ir, zaķi skolā, kad ir. Uzrakstīsim diktātiņu skolā, mēs par kāpostiņu burtānu, salātu, kur tu liksi komatu. Grīzi ceļu, putni svāri, vilki, lapsas, pulces, jāri. Zaķi skolā, kad ir, zaķi skolā, kad ir. Iekamies!